Labvakar, mīļie draugi! Mēs iesāksim ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu žēlastību un vadību mūsu dzīvēs. Aizvien no jauna pateicamies par šīm iespējām, kad mēs varam apstāties un mēģināt piedzīvot jaunā skaidrībā Tavu klātbūtni mūsu dzīvē. Mēs lūdzamies svētī mūs arī šajā vakarā pie mūsu pārdomām. Un ļauj mums iemācīties redzēt to, ko Tu mums vēlies atklāt. To lūdzam caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Mīļie draugi, priecājos visus redzēt. Šajā vakarā mēs apstāsimies pie kādas ļoti interesantas, droši vien vienas no slavenākajām Jēzus zīmēm vai brīnumiem, kas ir aprakstīti tātad arī Jāņa evaņģēlijā, bet ne tikai, arī citos evaņģēlijos, pie tam vairākās vietās. Pie zīmes, kas vēstī par to, ka kādā naktī, kad mācekļi ir vieni paši laivā, Galilejas ezerā vai Galilejas jūrā, ir vētra, ir lieli viļņi, un pēkšņi viņi ierauga Jēzu. Viņi ierauga viņu sākumā pat nepazīst, pārbīstās līdz nāvei, domājot, ka tas ir kaut kāds spoks vai kaut kas katrā ziņā nedabisks, un beigu beigās atklāja, ka tas ir viņš. Jēzus iet pa jūras virsu, pa ūdens virsu. Un kā jau es sacīju, šis ir viens no tiem brīnumiem, kas ir kļuvis par tādu hrestomātisku patiesību, kur vairāk varbūt par jebkuru citu tamlīdzīgu brīnumu cilvēki tad sadalās pretējās nometnēs. Vieni saka, jā, tas ir visskaidrākais apliecinājums Kristus dievišķībai. Mēs saprotam, ka cilvēks neiet pa ūdens virsu un nevar iet, bet Jēzus gāja, un tāpēc viņš ir īpašs. Un, protams, pretī ir cilvēki, kuri saka, nu, mēs daudz ko varam pieņemt un saprast, bet šādu lietu mēs nevaram pieņemt, un līdz ar to mēs nesaprotam, ko jūs mums gribat teikt, un mums tas viss liekas ļoti apšaubām. Un arī šovakar, kā jau jūs esat no manis pieraduši šajās lekcijās, kuras mēs šeit noturam pirms lieldienām, domājot par šīm septiņām zīmēm Jāņa evaņģēlijā, arī šovakar es gribu sacīt, ka, protams, mums ir iespēja arī šo notikumu skaidrot šajos divos atšķirīgajos veidos, kā es to esmu pieminējis. Un, protams, mums ir faktiski neiespējami, ja mēs neesam bijuši klāt un nofilmējuši visu notiekošo, noraidīt iespēju, ka šajā pasaulē notiek dīvainas un neizskaidrojamas lietas. Un sacīt, ka šis brīnums ir tāds apliecinājums Jēzus unikālajai personai, viņa spēkam, viņa visu varenībai, jo līdzīgi kā vecajā derībā tas ir sacīts dažos praviešu un psalmu tekstos, kuri teikts apmēram tā, ka tas kungs nāk pār jūru vai iet pār viļņiem, ka šeit lūk tas vecās derības poētiskais teksts ļoti burtiski ir piepildījies. Un ne tikai pa jūru, bet par šo satrakoto jūru, kur apkārt ir viļņi, Jēzus iet kā pa sausu zemi. Un te nu mums ļoti palīdz dažādās altāra gleznas un bildes, kas ir mūsu acu priekšā, vai ne, kur ir šī jūra, un tad tur ir Jēzus, un, protams, jūs jau saprotat, viņš nekad nav tā dziļi iegrims tajā ūdenī, pāris milimetri maksimums, un tad mēs tā saprotam, ka viņš tā ļoti skaidri gāja pa ūdens virsu. Un pirms es kaut ko saku par šo interpretācijas iespēju, es gribu jautāt to jautājumu, ko es jums esmu licis pie sirds, skaidrojot pilnīgi visas šīs zīmes. Jautājums ir par to, ko šāda burtiska notikuma interpretācija mums pasaka. Un droši vien šeit visi, starp citu pilnīgi visi, kas vien šo notikumu nenoraida kā tādu absurdu, par kuru nav vērts vispār domāt, visi, kas šo notikumu skaidro, teiktu tā, ka acimredzot vēstījums, vai tas, kas ir gribēts pateikt, ir,
ka Jēzus iet pa tādu ceļu, kuru cilvēki nepazīst, viņš spēj izdarīt to, ko mēs nevaram izdarīt, viņam ir iespējams tas, kas mums nav iespējams. Un līdzīgi kā stāstos par dziedināšanu vai citos gadījumos, mēs varētu sacīt, nu, tātad tas galvenais vēstījums priekš mums ir tāds, ka Jēzus var izdarīt to, ko mēs nevaram, un tas nozīmē, ka vienmēr mūsu dzīvē pastāv brīnuma iespēja. Nekas nav garantēts, protams, ja mēs tā mazliet ciniski jautātu, nu vai šī zīme nozīmē, ka kāds no mums mēs varam iet pa ūdens virsu, mēs, protams, teiktu, nē, tas nav garantēti. Mēs jautātu, vai tas nozīmē, ka vienmēr notiks mūsu dzīvē brīnuma, nē, protams, tas nav garantēti, bet nu tāda iespēja pastāv. Un tātad var vienmēr dzīvē tā gadīties, ka notiek tas, kas ir neiespējams. Neiespējamais reizēm ir iespējams. Nu, tāds apmēram varētu būt šis vēstījums, un tad nu, mēs katrs no tā paņemam kaut ko citu. Izņemot, protams, gadījumu, ja mēs to skaidrojam dziļi simboliski, un mēs sakam, nu, stāsts ir patiesībā par mūsu dzīvi, tā jūra ir mūsu dzīve, un tajā dzīvē Jēzus nāk pie mums pa tādiem ceļiem, ko mēs nepazīstam, un mēs tātad faktiski esam tālu prom no šī notikuma fizikālā skaidrojuma. Bet vēlreiz, es to esmu jums teicis visos šajos vakaros, kad mēs runājam par šīm zīmēm, es neesmu šeit, lai kādam atņemtu viņu iespēju šādā veidā tekstus redzēt un lasīt. Es varu tikai, protams, norādīt uz to, kas cilvēkiem vienmēr ir bijusi problēma, proti, nu, tev nav jābūt izglītotam fizikas un ķīmijas jautājumos, lai tu saprastu, ka mūsu ikdienišķā pieredze, protams, rāda, ka cilvēks pa ūdens virsu staigāt nevar. Un es gribētu šeit racionālistiem mazlietiņu vēl piepalīdzēt un sacīt, jūs saprotat mani pareizi, bet arī tās skaistās altāra gleznes ir mazlietiņu mūs maldinošas. Jo, ja mēs lasam rūpīgi tekstu, tad tā jūra nav tāda glūda skaista jūra bezvējā. Tā ir viļņaina, tā ir jūra, kurā ir vētra, kurā pūš nenormāls vējš, ir milzīgi viļņi, kuri šļācās pāri laivas malai. Tad redziet, es jums gribētu sacīt, draugi, ka pat ja Jēzus negrimst ūdenī, tad pa šādu virsmu staigāt, kura cilājās nepārtraukt, ir praktiski neiespējami. Jūs varat mēģināt nostāvēt kaut vai laivā vētras vidū, un jūs redzēsiet, cik tas ir sarežģīts uzdevums. Tā kā racionālisti mūs, protams, dzen stūrī, un viņi uzreiz saka, jūs ziniet, jūs lasat slikti šos tekstus. Tur nav pat runa par to, ka viņš negrimst ūdenī. Mēģināt stādīties priekšā, kā tad tas notiek. Beigās tev jāsaka, ka viņš faktiski lido virs šīs jūras, vai ne? Jo savādāk iet pa viņu nav iespējams. Bet racionālisti mūs vēl vairāk iedzen stūrī, viņš saka, nu, mēs vēl varētu saprast, jūs sakat, nu, šis notikums ir dziļi simbolisks. Un vienalga, kas tur vēsturiski notika. Mēs saprotam to vēstījumu, ka Jēzus spēj to, ko mēs nespējam. Viņš iet tur, kur mēs nevaram iet. Bet jūs saprotat, ka arī tas ir diezgan slikts veids, kā tuvoties šim tekstam. Jo, ja mēs balstam savu cerību, ka Jēzus iet tur, kur mēs nevaram iet, un viņš ir tur, kur mēs grimstam, un viņš stāv stabili tur, kur mēs nogrimtu, ja mēs to balstam uz tekstu, kas nav vēsturiski pareizs, kas nav īsts, tad attiecīgi arī tā cerība un tas mierinājums, ko šis teksts mums dod, nav īsts, vai ne? Ļoti loģiski. Ja tas toreiz tā nenotika, tad kāpēc, lai mēs no tā kaut kādu cerību smeltos savai dzīvē? Un šī ir tā problēma, kas ir ļoti daudziem cilvēkiem ar šo tekstu. Šis ir viens no tiem notikumiem, kuru lasot daudziem mūsdienu cilvēkiem pēc apgaismības, kur viņi mazliet mācījušies fiziku un tā tālāk, kas viņiem ir tāds ārkārtīgi liels izaicinājums. Tagad tāda siena, kur tu saproti, nu vai nu es tagad nogalinu sevī visu to, ko es zinu par realitāti un pasauli, un tad es eju cauri šai sienai un saku, jā, neiespējamais ir iespējams, jeb arī es tad palieku šai pussienai, un saku, nu neiespējamās lietas nav iespējams, bet tad sabrūk ne tikai tehniskais šī brīnuma skaidrojums, lūk, ko es tur mēģināju ilustrēt ar šo nemierīgo jūru, un tās gleznes, kā jau teicu, vēlreiz mums neparāda visu to dramatiku, kas tur notika patiesībā. Bet sabrūk arī simboliskais skaidrojums, jo
ja es atkāpjos no vēsturiskuma un saku, tas notikums ir izdomāts, tad arī mana ticība ir izdomāta, tad arī mana simboliskā paļāvība uz Dievu ir vienkārši izdomāta, fantāzija. Nu redziet, un tā ir mūsu problemātika. Tā ir mūsu problemātika ar šo ļoti, manuprāt, svarīgo, ļoti interesanto zīmi. Un pirms es eju vēl tālāk. Es gribu vēlreiz jums pasvītrot, ka neatkarīgi no tā, kā mēs tehniski skaidrojam šo zīmi, man būs viena versija par to, es ceru, ka jums ir sava, kad esat padomājuši par šo Jāņa evaņģēlija tekstu. Neatkarīgi no tā, kādas tehniskās detaļas mēs tajā ielasam, vēlreiz teikšu, vēstījums ir, ka Jēzus iet pa ceļu, kuru mēs nepazīstam un nezinām, un mums liekas, ka tur ceļa nav. Bet tur ir viens ceļš. Un ziniet, šajā vēstījumā es esmu pilnīgi vienots ar visiem tiem iepriekšējiem gadsimtiem, kas šos tekstus ir skaidrojuši. Un es nebūtu neesmu vienīgais, kas tur redz kaut kādas citas vēl iespējas, bet es gribu jums ļoti uzsvērt, ka tas kopējais vēstījums mums ir kopīgs. Bet jautājums ir par detaļām, un jautājums ir par šo nepieciešamību, vai tā tiešām ir nepieciešamība, lai mēs tuvotos šai zīmē un šim brīnumam nogalināt, vēlreiz teikšu sevī, visu to, ko mēs zinām par apkārt esošo pasauli. Un problēma ir tā, ka es jums esmu iepriekš jau arī teicis, ka kristīgajā izpratnē ticēt nozīmē nevis spītīgi turēties pie kaut kādas savas interpretācijas. Visi man saka, nav iespējams iet pa ūdens virs, bet es saku, nē, ir. Un tas ir, kas ir ticība. Vienkārši ir. Es ar savu spītīgu saku, es ticu vienalga. Bet ticība kristīgajā izpratnē nozīmē, ka tu redzi realitāti, pieņemt realitāti. Atsveidziniet, ja kāds ir aizmirsis to, ko mēs runājam vienā no iepriekšējām reizēm. Ticība kā realitātes pieņemšana. Redziet, līdz ar to tas mans jautājums ir, kā es varu ticēt, paliekot konsekvents, paliekot kontaktā ar realitāti, neatraidīt šo zīmi kā izdomājumu un nepadarīt šo zīmi kā par galveno instrumentu, kādēļ man vajadzētu noliekt realitāti, noliekt to, ko es zinu par pasauli. Jo šī zīme šķiet pirmā brīdī to saka. Indul tavs prāts saka, pa ūdeni neviens nestaigā. Bet te ir sacīts, ka Jēzus gāja. Tātad tev ir tikai divas iespējas. Vai nu tu uzticēsies savam prātam, vai nu tu uzticēsies evaņģēlija tekstam. Nav citu variantu. Tu esi beidzot iespiests krūspīlēs. Ir tikai divas iespējas. Lūdzu, es gribu zināt, ko tu tagad teiksi. Vai ne? Un tad ir daži, kas cītīgi pieraksta. Es atvienos ne jūs, bet tā ideja cītīgi pieraksta. Un tad klausās, aha, nu mēs beidzot mācītāji esam noķēruši, nu tagad mēs varēsim kaut ko par viņu pateikt vairāk. Mīļie draugi, kā jūs sacīju, ir iespējams šo tekstu lasīt mazliet citādi. Un šajā kontekstā mums ir neiedomājami svarīgs tieši Jāņa evaņģēlija teksts, kurš, ja es drīkstētu izteikt vienu drosmīgu minējumu, mums ir rakstīts, ar mērķi vienam uzmanīgam lasītājam iedot rokās atslēgu, kā var izskaidrot šos stāstus par Jēzus staigāšanu pa ūdens virsu, kas, kā jūs sacīju, vairāk evaņģēlijos, dažādās niansēs, versijās. Viņš, Jānis, mums iedod rokā atslēgu. Tie, kas neiedziļinās šajā tekstā, vai ne, viņiem jau viss ir skaidrs, Tie, protams, paskrien garām galvenajiem to pat nepamanot. Bet tie, kuriem ir kaut kāda intuīcija, kurā virzienā ir jāskatās, un es ceru, ka jums pamazām šī intuīcija, klausoties šīs lekcijas, ir radusies, tie varat ieraudzīt šo atbildi skaidrāk par skaidru. Kā es to pieminēju mūsu pirmajā lekcijā par koāniem, vai ne? Ka tad, kad tu izlasi vienu un to pašu pēkšņu tekstu otrādi, tu viņu atrisini, to mīklu, kas tajā ir ielikt, Tad pēkšņi tas teksts kļūst tev tik pašsaprotams, ka tu nevar vien beigt brīnīties, kā tad es līdz tam to neredzēju un kā es nesapratu to, ko tas teksts īstenībā man grib teikt. Pie tam, tas, ko Jānis izdara, viņš izdara vienu fantastisku lietu. Viņš mums šo stāstu nevis izskaidro, nu tā, burtiski, bet... Viņš saglabā šo stāstu, viņš saglabā tā emocionālo garīgo spēku. Viņš izstāsta mums viņu tieši tāpat, kā to stāsta citi evaņģēlisti,
ar visu dramatiskumu, kas tajā ir, jo es ticu, ka ticu. Es esmu pārliecināts, ka tur arī tas dramatiskums bija, bet vēlreiz tiem, kas gribētu šis Jāņa stāstījums, Jāņa versija, atklāja pavisam citu šīs zīmes līmeni un savā ziņā citu vēstījumu vai vismaz niansētāku vēstījumu. Un es gribētu, ja jums kādam ir vēl tas teksts priekšā, ja nav, tad tur vēl kādi eksemplāri ir. Bet es gribētu, ka mēs šoreiz ļoti iejūtamies šajā tekstā, tātad šajā piektajā zīmē. Un es gribētu, mīļie draugi, kas manuprāt būs ļoti svarīgi, ka es gribu ļoti izcelt, ka es neko nelikšu šim tekstam klāt un neko īpaši ar viņu netaisos darīt. Vienīgais, ko es gribu, ir viņu izlasīt tā, kā viņš ir rakstīts. Jo, kā es jums sacīju, tieši un nepastarpinātu lietu uztver, ir ļoti palīdzoši pie daudz Bībeles tekstu lasīšanas. Jo, atceraties, mēs runājām, tas ir, ko Jēzus mums māc, ka Dieva valstība ir nevis brīžiem un reizēm, bet viņa ir šeit un tagad, un ja tu gribi viņu ieraudzīt, tad tev ir jāskatās tieši virsū tam mirklim, tai pasaulē, tai realitātei, kur atvesi. Nu, kā tad ir šis stāsts? Es vienkārši lasu Jāņa tekstu. Kad iestājās vakars, tātad dažas niansītes, mēs runājam par tumsu. Jo vakars, draugi, tā laika pasaulē netiek mērīts tik daudz pēc pulksteņa, bet pēc tā, ka noriet saule un paliek tumšs. Kad iestājās vakars, mācekļi nogāja pie jūras un iekāpuši laivā, viņi devās pāri jūrai, vai pareizāk būtu sacīt pa jūru uz Kapernaumu. Mācekļi, kā jūs zināt, ir lielākā daļa no viņiem, nu ne lielākā daļa, viena daļa no viņiem, ir visu savu mūžu dzīvojuši ap šo Galilejas ezeru. Daži no viņiem profesionāli zvejnieki. Pārvietoties ar laivu, ļoti normāls transporta līdzeklis tā laika pasaulē, ja vien tas mums ir pieejams. Ja nu mums vēl kaut kas nav skaidrs, Jānis saka, bija kļuvis tumšs. Tas ir ļoti svarīgs fakts. Bija kļuvis tumšs. Mūsu acīm priekšā tumsa. Un tad mēs lasām, bet Jēzus vēl nebija pie tiem atnācis. Un šeit ir pirmā sarkanā lampiņa, kas iedegās mūsu apziņā. Paga. Ko nozīmē, viņš vēl nebija pie viņiem atnācis? Ko tad viņi gaidīja, ka viņš tagad tūlīt atnāks pie viņiem pa jūras virsu? Ko nozīmē šis teikums? Es ceru, ka jūs piefiksējāt, tad, kad jūs to lasījāt. Tad Jānis saka tālāk, stipram vējam pūšot, jūrā sacēlās viļņi. Bija tumšs, bija nakts, bija stiprs vējš un viļņi. Aizīrušies 25 vai 30 stadijas, mācekļi redzēja Jēzu. Pa jūras virsu staigājam un tuvojamies laivai. Un viņi izbijās. Bet viņš teica, es tas esmu, nebīstieties. Un es gribu, lai jūs mazliet iejūtaties reālajā situācijā. Ideja tāda ir vakars, mums jābrauc uz Kapernaumu. Ārā draņķīgs laiks, ceļās vētra, bet nu nekas. Ok, mēs tiksim galā, mēs zinām, mēs to ceļu labi zinām, mēs iekāpjam laivā, mēs sākam airēties, tur aizvien lielāki viļņi, vētra pūš, vējš pūš, mēs cīnamies, mēs darbojamies, jūs saprotat, ir nakts, ir tumsa. Un mēs airējam, un mēs braucam ar šo laivu. Un pēkšņi mēs ieraugam tur priekšā. Tur ir kaut kāds stāvs, tur ir cilvēks, kurš tur kustās, kas tur ir. Viņa sajūst, tas ir drausmas. Ja domājies, tu brauc pa jūru, jā, brauc pa airējies, tur cīnies, tur viļņi, tur tumšs ir. Un pēkšņi tu redzi, tur ir cilvēks priekšā. Viņi pārbīstās, nu jūs arī pārbīstos.
Pie tam visi viņu redz. Visi viņu redz. Un jūs teiksiet, kolektīva halucinācija, pie tā mēs līdz nonāksim. Visi viņu redz. Un viņi ir pārbijušies. Kas te notiek? Bet viņš saka, es tas esmu. Es. Nebaidieties, nebaidieties, es tas esmu. Viss kaut kas ir dzirdēts. Vai ne? Un cita evaņģēlija saka, ka viņi tik nepārliecināti par to, ko viņi redz, ka viņi tur sāk sarunāties, un Pēters saka, ja tu tas esi, tad liec man iet ūdens virs. Vai ne? Es saku, nāc. Un viņš nāk un grimst, un kas tur viss kaut kas notiek. Redziet, līdz šim punktam, vienam kārtīgam brīnumu cienītājam viss ir skaidrs. Jēzus iet pa ūdens virs, viņi, protams, pārbīstās. Skaidrs, tā mēdz gadīties, jo notiek liels brīnums. Savukārt, racionālistam galīgi nekas nav skaidrs. Kā tā? Jēzus gāja pa ūdens virs, kas tas ir? Kas te notiek? Ko jūs gribat mums pateikt? Un tad Jānis mums pasaka vienu teikumu. Vienu ļoti elegantu teikumu. Viņš saka, un tie gribēja viņu uzņemt laivā. Nu, loģiski, nu, zin kā, nu, Jēzus iet pa ūdens virs jūras vidū un bāc. Nu, jāpaņem laivā, nu, ko viņš tur iet pa to ūdens virs? Viņi tur pagriežās, davai mēs tagad braucam viņam pakaļ. Un viņi brauc pakaļ, un viņi jau tulītās pietuvojās, un viņi jau tulītās ņems viņu jau, nu. Un pēkšņi laiva atsitās pret kaut ko. O, nē, tas nav, tā nav tā laipa, pa kuru daži racionālisti saka, Jēzus gāja, īstenībā viņš gāja pa laipu. Tas pat nav sēklis, pa ko viņš gāja. Jānis saka, un laiva tajā brīdī bija pie krasta, kurp viņi devās. Nu, mīļie draugi, nu, es ļoti, ļoti atvainojos. Tas neesmu es neko vēl neesmu mums pateicis. Jānis mums ir visu pateicis. Jāņa evaņģēlijas mums ir pateicis. Jūs varat pārbaudīt visos tulkojumos. Tas ir, kas tur ir rakstīts. Laiva atdurās pret kaut ko cietu. Kas tas ir? Brīnums. Bet, kā jau es jums esmu sacījis, evaņģēlijos Jēzus netiek attēlots, vismaz Jāņa evaņģēlijā, kā taumaturgs, kā tāds brīnumdars, kas taisa trikus un iet pa virvi, ne, bet pa ūdens virsu. Īstenībā laiva, kad tā piebrauc pie Jēzus, atduras pret krastu. Un vienmēr, kad laiva atbrauc uz krastā, viņa vienmēr atduras pret krastu. Te nav nekā īpaša. Bet īpaši ir tas, cik elegantā veidā Jāņa evaņģēlijs mums pasaka, kur tad Jēzus atradās tajā brīdī. Un atbildi ir mums šokējoši pirmā brīdī. Izrādās, ka Jēzus, tāpēc tā piebildi, viņš vēl nebija atnācis. Uz to Kapernaumu. Viņš nebija kopā ar viņiem. Izrādās, Jēzus sagaida mācekļus tai vietā, tai krastā, kur viņa to savu laivu bija gribējuši doties. Tieši tur viņi nonāca. Tas ir cits interesanti. Viņi beigu beigās nonāk tieši tur, kur viņi gribēja sākotnēji nonākt. Un Jēzus stāv tur, krastā. Jūs teicat, kā tas ir iespējams? Nu, protams, mīļie draugi, ja mums ir apgaismojums mākslīgais, ja mums ir skaidra nakts, kurā spīd mēnesis, Un mums ir Latvijas ezeri, kur apkārt aug koki, iespējams, kad liekas ļoti fantastiski. Bet mēs nerunājam par tādu situāciju. Mēs runājam par ļoti specifiskiem apstākļiem. Mēs runājam par Galilejas ezeru. Mēs runājam par ezeru, kurš plūstoši pāriet vietām tuksnesī un vietām zaļainā pļavā. Mēs runājam par kaut ko ļoti interesantu un ļoti specifisku. Jēzus stāv viņu priekšā. Un es ar šo novērojumu, ko es ņemu no Jāņa evaņģēlija, negribu izskaidrot visus brīnumus.
tas nav mans uzdevums. Es runāju par to, kā Jānis mums šo lietu rāda. Te nav nekādas laipas vēlreiz, nekāda sēkļa, bet arī nekāda supernaturāla skaidrojuma. Stāsts ir par ikdienišu situāciju, kur mēdz gadīties. Tikai šajā gadījumā šī pārskatīšanās vai maldīšanās, no kuras mācekļi pamostās no šī grūdiena pret krastu, ir tik apbrīnojami akla un tik apbrīnojami dziļi simboliska. Jo mācekļi zināja šo manis pieminēto vecās derības tekstu, kur vienīgi un tikai par Dievu to kungu tiek sacīts, ka viņš nāk pār ūdeņiem un pa jūru viņš staigā kā par cietu zemi. Tie bija teksti, kas apliecināja Dieva visu varenību un visur esošo klātbūtni. Un šajā brīdī šie teksti piepildās ļoti simboliskā veidā. Mācekļi ir pārbijušies, un tas arī ļoti svarīgs simbols, viņi ir pārbijušies, kad viņi ierauga tur, kur viņi galīgi to negaida. Viņi ierauga tur kustamies kādu cilvēku tēlu. Bet viņi zina, ka cilvēks taču nevar iet pa ūdens virsu. Tas vienkārši nav iespējams, tā nemēdz būt. Un redziet, tas tiešām nav iespējams, bet ir tikai viens izņēmums. Un izņēmums ir nevis tad, kad cilvēks iet pa ūdens virsu, bet izņēmums ir tad, kad ir deformēta mūsu realitātes uztvere. Tad, kad mēs esam tumsā un esam dezorientēti, tad daudzas lietas, kuras mums liekas neiespējamas, patiesībā ir iespējamas. Un tās, kas mums liekas iespējamas, nav iespējamas. Mums liekas neiespējami ieraudzīt Jēzu tur, kur viņš patiesībā atrodas. Nevis tāpēc, ka tur nebūtu zemes, bet tāpēc, ka mūsu koordināta sistēma ir sagrozīta, ja mēs tā moderni izsakamies. Un es vēlreiz gribu pasvītrot, Jānis mūs saudzē. Viņš neskaidro šo notikumu. Bet viņš rāda visu šo dramatiku, draugi, jo mums ir svarīgi to ieraudzīt, ja mēs gribam to zīmi saprast, ka mūsu dzīvē tā reāli notiek, draugi, ka tad, kad mēs skatāmies uz to vietu vai to dzīves pozīciju, kur stāv Jēzus, mums liekas, tas ir pilnīgi neiespējami. Tādu dzīvi dzīvot un tā domāt un tur atrasties, kur viņš atrodas, vienkārši nav iespējams. Tur ir bezdibens, tur mēs netiksim. Bet realitāte ir cita. Ka Jēzus kā reizi nevis bija uz nedrošu pamata jūras vidū, bet šī mācekļu uztvere bija tik smieklīga un reizē traģiski deformēta. Jo iedomājieties, tas, kas tur patiesībā notiek, ir, ka Jēzus stāv krastā un sauc mācekļus. Nebaidieties, es tas esmu. Ko viņš ar to grib pateikt? Brauciet šurp. Jo tas ir viņš, kas stāv šī drošā pamata un sauc mācekļus no krasta, lai tie beidz airēt iekšā šajos satrekotajos jūras ūdeņos. Jo tā ir tā ideja. Mācekļiem liekas, ka tur ir jūra, tātad tur ir krasts. Jēzus iet pa jūru. Kā tā? Brauksim iekšā jūrā, paņemsim. Bet nē, izrādās, tieši tad mēs braucam uz krastu. Tas ir traģikomisks tēls, draugi. Mums liekas, ka Jēzus stāv jūrā, trakojoši viņu vidū, bet mēs braucam uz krastu. Mēs gribam viņu izglābt. Bet izrādās, ir pilnīgi otrādi. Tas ir viņš, kas stāv drošībā, bet mēs esam šo trakojošo ūdeņu vidū. Nevis mēs glābsim Jēzu, bet viņš kārtējo reizi izglābi mūs. Šos pašpārliecinātos jūras zinātājus, dzīves pārzinātājus. Jūs teiksiet, kā šāda pārskatīšanās bija iespējama? Tas ir pilnīgi kaut kas neiedomājams. Tas ir ļoti interesants jautājums. Es nezinu. Es godavāds nezinu detaļas. Es domāju, ka mēs nevaram īsti līdz galam atbildēt, bet es zinu vienu lietu, ka noteikti vēlāk mācekļi atcerējās šo dramatisko brīdi. Viņi atcerējās, un šo es gribētu, ka jūs paturat sirdī, cik pārliecinoša bija šī ilūzija. Šī ilūzija, ka Jēzus stāv tur, kur nav ceļa, kur nevar stāvēt.
kur viss grimst. Cik pārliecinoši bija šī ilūzija. Pie tam visiem. Ja kaut viens no viņiem būtu nojautis, ka šī laiva tiek stūrēta pretī jūrai, kaut gan mācekļi grib tikt krastā, tad šī ilūzija nebūtu tik visaptveroša. Un ja jūs tātad sacīju, vai ne, kolektīvā halucinācija, vai ne, parasti skaidro, ka tā kolektīvā halucinācija ir, ka viņi ierauga Jēzu, vai ne, viņiem rādījās. Nē, mīļie draugi, Jēzu viņi ieraudzīja pa īstam, un tieši tāpēc visi ļoti skaidri viņi tur redzēja. Un ja jūs gribat meklēt kolektīvo halucināciju, tad tā ir brīdi iepriekš. Kur tajā vētrā un tajos viļņos, kur viss tur vērpetēs griežās, mēs vienā brīdī paši nesaprotam, uz kurien mēs airējam. Jēzus nebija spoks. Viņš tiešām tur gāja. Viņš tiešām tur gāja. To viļņu vidū. Mācekļi viņu tiešām redzēja. Un šis skats bija tik dramatisks, draugi. Tik neticams, tik neiespējams, ka Jēzus ieraudzīšana viņos izraisa tikai un vienīgi paniskas bailes. Un vēlreiz es sacīšu, neprasiet man detaļas, kas tur tieši notika un kurā brīdī tur tā galva sagriežās un kā tā vētra tur iedarbojās. Es to tiešām nezinu, es lasu tikai to, ko Jānis saka. Bet tas kopējais iespējas ir tiešām vairāk nekā zīmīgs. Ka cilvēkam var likties neiespējami, es pēdējo reizi gribu to vēlreiz pasvītrot, neiespējami iet tur, kur Jēzus iet. Kaut gan tieši tur zem Jēzus kājām ir tas krasts, kurā mēs gribam nonākt. Tur ir tā dzīve, pēc kuras mēs tiecamies. Bet mēs airējam pretējā virzienā, jo visa mūsu dabiskā optika mums rāda pretējā virzienā. Visa mūsu līdšinējā uztvere, un mēs taču, mīļie draugi, jūs daudzi, mēs visi, mēs taču kaut ko no dzīves saprotam, ne? Mēs esam tomēr dzīvojuši. Mēs zinām, kas darbojās, kas nedarbojās, kā var, kā nevar. Mēs taču zinām to, ne? Un šī mūsu dabiskā dzīves izjūta galīgi nesaskan ar to, ko mēs redzam Kristu. Tas ir, ko mācekļi ieraudzīja. Jo atbilstošais Jēzus izteiciens, Jāņa evaņģīlijā to visu vēl vairāk pasvītro un paskaidro, atceraties, atbilstošais teksts ir, kad Jēzus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Es esmu ceļš, uz kuru tu var stāvēt, patiesība, kurai tu var uzticēties, un dzīvība, dzīvības avots. Un tas atbild šai zīmē, jo mūsu optika rāda, ka Jēzus iet tur, kur ceļa nav. Nu kā tad var jūrā izdzīvot? Kā var iet pāri jūrai? Mēs taču zinām, kas ir jūra. Mēs taču zinām, ka tas nav iespējams. Bet patiesībā ir otrādi, draugi. Jēzus mums rāda to ceļu, kas vienīgais var mūs nest. Tie esam mēs, kas slīkstam. Viņš stāv uz stabilas zemes. Jēzus vārdi un viņa mācība daudziem cilvēkiem liekas neiespējami. Nu kā, piemēram, mēs varam saprast viņa mācību, ka Dievs pieņem labus un ļaunus un liek lietumu līt pār taisniem un netaisniem? Daudziem cilvēkiem liekas, ne, tas nav taisnība. Bet viņš ir. Tas, kur saka taisnība, patiesība. Un daudziem cilvēkiem sakas, ja, liekas, ja es iešu tur, kur Jēzus man aicina. Un viņš saka, es tas esmu, nāc šurpu. Nāc man līdzi. Nāc. Tad, kad viņš man, ka es iešu to lietas, tur būs caura man. Jūs neticat man? Ja es jums saku, jums sit vienā vajagā pagrieziet otru. Es domāju, reāla stratēģija? Jums liekas, jā, tas ir ceļš. Jā, o tā es darīšu, tad viss būs kārtībā. Jums liekas tā? Jā, apsveicam. Tad jūs esat jau gaismā, jūs daudz ko zinat. Normālam cilvēkam liekas, ja es tā darīšu, tas būs pilnīgs cauri ar mani. Tur nav ceļa. Ceļš ir pretējā virzienā. Jēzus saka, piedod. Bet mēs zinām, nē, nu piedot īsti nevar. Viņš saka, pagriez otru vaigu, mēs zinām, nē. Krasts ir otrā pusē. Viņš liek mums doties jūrā. Šausmas. Bet ja mums pietiek mazliet uzticības vai mīlestības pret viņu, ka mēs gribam viņu paņemt laivā vismaz savā, nu zin kā, nu žēl. Nu kaut kā jāmēģina, ja? Mēs kaut kā tuvosimies.
mēs atklājam bāds. Tur ir tas krasts, tur ir tā stabilitāte, tur ir tā dzīve. Es esmu ceļš patiesību un dzīvību. Un šis notikums naktī mācekļiem uz mūžīgiem laikiem ierakstījās divos līmeņos. Pirmkārt, viņi bija redzējuši, ka Jēzus iet pa ūdens virsu, un viņi visiem varēja teikt, mēs savām acīm redzējām, kā viņš iet pa ūdens virsu. Pa jūru. Bija viļņi, un aiz tiem Jēzus. Un stabils stāv galvenais. Un saka, es tas esmu. Un Pēteris saka, es pat lecu laukā. Es gan iegrimu, gan arī līdz kaklam, bet es gāju. Un es gāju, un tad man paslīdēja kāju, bet ne, es man satvēru un izvilku laukā. Tad tu ir. Bet mēs skaidrodam šādā veidā un redzēdam šādu šos tekstus. Mēs saprotam, draugi, ka mācekļi uz mūžīgiem laikiem atcerējās. Ka Jēzus iet pa ūdens virsu, to mēs esam redzējuši. Bet vienlaiks mēs esam redzējuši, cik ļoti mēs kļūdamies attiecībā par viņu. Un mans minējums ir, ka raksturīgās situācijās viņi vienmēr atcerējās to. Tas tāpat, kā es jums teicu par zīmi Kānā, kāzām Kānā, vai vēl dažiem citiem notikumiem. Piemēram, slimnieks pie Bēdzats Tīķa. Tie ir zīmīgi notikumi. Mums nav vīna, tā tad nekas nevar izdoties. Atcerēsimies kāzas Kānā. Kāzas Kānā mums rāda, ka viss izšķir mūsu attieksmi. Man ir slimība, es neko nevaru izdarīt. Slimnieks pie Betesdas dīķi man saka, visu izšķir man attieksmi. Ja tu tici, un ja vien tu vari, tu celies kājas. Nē, mums nav maizes. Mēs neviens nevaram pabarot visu pasauli. Lielā paēdināšana mums atgādina citu skatījumu. Un tieši tāpat šeit mums liekas, nē, nu tas, ko šobrīd Jēzus no mums sagaida, kur viņš šobrīd stāv, kur viņš šobrīd mums aicina, nu tas tiešām ir nepareizs virziens. Bet patiesība ir tāda. Ka viņš vienmēr stāv uz klints. Un to mums atgādina šī viena epizode. Jā, brīnums, kas mums parāda Jēzus dievišķību, ja jūs gribat pieķerties pie brīnumiem, turieties pie tā. Bet vienlaikus ļoti skaidra zīme par mūsu spēju apjukt visdabiskākajās situācijās. Vēlreiz teikšu, draugi, kristietība mums to vienmēr ir mācījusi, ka mūsu dabiskā dieva izjūta ir slikts orientieris. Pravietis mums saka, mani ceļi nav jūsu ceļi, manas domas nav jūsu domas. Jūs domājat, sakot Jēzum ļoti vienkārši? Nē. Ja mēs dzirdam, ko viņš saka, tas runā pretīs mūsu spalvai. Mums saceļās visas spalvas uz muguras. Mēs domājam, tas nav variants. Bet tas ir ceļš. Tā ir patiesība. Tur ir dzīvība. Nevis tur, kur tu airē. Un redziet, tāpēc pašās beigās es tikai gribu vēlreiz sacīt, ka, piemēram, šī zīme ir ļoti nozīmīga, ļoti īpaši tāpēc, ka tā runā par šiem mūsu priekšstatiem, par mūsu interpretācijām, par to, kā mūsu galvā lietas var atspoguļoties stipri savādāk, nekā tās ir realitātē. Un, mīļie draugi, mēs no visas sirds varam ticēt, ka mums ir jātiek pretējā virzienā. No visas sirds, un tas ir tas traģiskais. Tāpēc šis notikums nav atstāstīts. Redziet, kā tie naivie mācekļi tur apjuk jūrā, un jūs viņu izlasītiet, un es teiktu, nu kā tā var nezināt, kur krasts ir, piebraukt pie Jēzus un vēl nesaprast. Kā tā var, nu man gan tā nekad nebūtu. Esam ļoti uzmanīgi, draugi. Tieši tāpēc, ka mums liekas, ka mēs gan zinām realitāti, mēs gan viņu redzam, mēs esam ļoti uz ļoti plāna ledus, uz ļoti plānas ūdens kārtiņas. Jo mēs mēģinām staigāt bieži vien tur, kur iet tiešām nevar. Un man liekas, tas sasaucās atkal ar to meditācijas ceļu, kur mēs ejam. Jo atceraties, tas ir viens no galvenajiem konceptiem. Cik daudz mūsu galvā ir visādu gatavu ideju, un cik grūti mums ir to visu, šīs gatavos, šos priekšstatus un tēlus palaist vaļā, un ieraudzīt to, kas ir mūsu acu priekšā, ieraudzīt to, ko mēs līdz tam neredzējām. Un tad, kad mēs meditējam, un tad, kad mēs ejam šo ceļu, mums gaida liela pārsteiguma. Tur, kur likās biedējoša jūra, ir krasts. Tur, kur mēs aizējām uz krastu, izrādās ir bezdibens. Mēs domājam, ka Dieva valstība ir tālu, bet meditācijā mēs piedzīvojam, ka tā ir tuvu. Mēs domājam, ka tā ir tur, bet izrādās viņa ir šeit. Mēs domājam, ka viņa būs tad, bet viņa izrādās ir tagad. Tie ir tie lielie pārsteigumi.
Mēs atklājam Dieva valstību tieši tur, kur mēs to negaidām. Tā nāk pie mums patiešām pa ceļiem, kurus mēs nepazīstam. Un tāpēc es jums teicu, ka es esmu vienisprātis ar visiem šī notikuma interpretatoriem, kuri saka, Jēzus iet tur, kur mums ir neiespējami iet. Bet es piebildīšu nevis neiespējami, tāpēc, ka tur nav ceļa, tur nav krasta, bet neiespējami tāpēc, ka mēs vispār neticam, ka kaut kas tāds ir reāls. Mums liekas, tas ir neiespējami. Es jums teiktu, nu pamēģinam, paiet pa ūdens virs, jūs teiktu mācītā. Mēs zinām, ka tas nav iespējams. Un no šiem mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem. Pievērst uzmanību Kristum, nebaidīties no viņa, nebaidīties no tā spokainā tēla, kurš ir dīvains un savādāks, nekā mums pirmajā brīdī liktos normāli viņu redzēt, nebaidīties iet viņam tuvāk, iepazīt viņu, uztvert viņa klātbūtni kā vislabāko orientieri, pat ja mana dabiskā izjūta tam runā pretī, to tad arī nozīmē sekot viņam. Un, draugi, to atceraties, lūdzu, no šīs zīmes vienmēr. Jums dzīvē visu laiku būs mikro izvēles, kur jums liksies, nu kā tam man īstenībā darīt? Man dabiskā doma saka, man ir jādara tā. Kristus man tā kā saka kaut ko citu. Ko es izvēlēšos? Kur es pagriezīšu savu laivu? Mīļie draugi, es nesaku, ka mēs vienmēr pareizi saprotam, ko Kristus mums māca. Tev jābūt ļoti uzmanīgiem. Bet es jums saku, ka principā tur, kur viņš ir, tur ir tas orientērs. Tas ir, ko evaņģēlijs grib mums pateikt. Ja vēl, jā, vienkāršāk un īsāk. Ja tu nevari izšķirties, kā rīkoties, tad klausīt nevis tam pirmajam dabiskajam impulsam, bet mācīties no Kristus. Mācīties tā vēlreiz pārdomāt un paskatīties sev visapkārt. Un ieraudzīt varbūt pilnīgi citus virzienus, kurā tev ir jāiet, lai tu sasniegtu to mērķi, ko tu biji sākotnēji iecerējis. Un nolūkojas. Jo mana realitātes uztvere var būt ļoti izkropļota. Viņa var būt diametrāli pretēji īstenībai. Bet realitāte nekad nemelo. Un ja es uzticos šim Kristus ceļam, ja es turos pie šī patiesuma, pie šī īstuma, tas man vienmēr aizved īstajā krastā. Un man gribas vēlreiz sacīt, ja, ka tieši tad, kad es saprotu, ka cilvēks nevar iet pa ūdens virsu, tad vajadzētu iedikties lampiņai, ka ja Jēzus tur ir, tas nozīmē, ka tur ir tas krasts. Tā kā es gribu jums caur šīm leckajām sacīt, mums nav nepieciešams upurēt savu saprašanu, lai mēs būtu Kristus mācekļi. Dažkārt taisa notrādi, mums ir jālieto šī saprašana tik spilgti, cik vien tas ir iespējams, lai mēs viņu vēsti korekti sastvērtu. Nu, tik daudz šovakar par šo vēsti, par šo zīmi. Nākamajā reizē mēs apstāsimies jau pie sestās zīmes, par aklo vīru, no Jāņa evaņģēlija 9. Nodaļas, 1. 7. Panti. Aicinu mūs vēlreiz visus lasīt un pašiem pārdomāt. Došu jums līdz vien nelielu atslēgu, proti padomāsim par tēmu, kā mēs vispār kaut kādas lietas savā dzīvē redzam, kam ir jānotiek, lai es kaut ko ieraudzītu. Kam ir jānotiek, lai es kaut ko pamanītu. Tā, lai jums ir atslēga, kad iet runa par šo aklo vīru. Bet varbūt ir kādi komentāri, jautājumi, iebildumi. Mums ir īsts brītiņš. Jā, droši. Droši. Jā. Jā. Kur viņš bija? Šajā krastā vai tajā krastā? Viņš bija, ezers ir apaļš. Ezers bija apaļš. Ezers ir apaļš. Galilejas ezers ir tāds, ka viņam īsti pāri redzēt vietām nevar, vietām var, un viņš ir apaļš. Apaļš. Viņam var apiet apkārt, tieksim tā. Un viņi brauc no viena ezera punkta līdz otram, vietam pa krasta līniju. Viņi nebrauc viņam pāri, tāpēc es teicu šo piebildi, ja, ka tas nav tāds diametrāli pretējais krasts. Viņi pabrauc vienkāršo laivu pa taisno. Viņi ir pa taisno. Vieglāk ir ar laivu aizbraukt pa taisno. Sapzīt, tas ir ļoti bieži. Mums dzīvē, ne mēs pa taisno. Un tas taisnais ir tur tad mēs arī, tur viens mums labi, ka viens māja nokrast un saka, lai tev neapnīk bišķiņ, brauc nu beidzot šo. Ja. Tas tā ir. Bet, ja es vēl nebija atnācis, ja, bet tad viņš bija atnācis, viņš tur gaidīja. Un viņš redz, viņi brauc prom.
Viņš sāk kliegt uz viņiem. Kas izskatās? Un viss. Tāpēc es nevaru atbildēt. Tas ir viens un tas pats krasts. Tas ir tas vienīgais krasts, uz kuru mēs varam stāvēt. Paklausieties, bet nopietni. Tikai Jāņa evaņģēlijs. Nepiesieniet man neko. Tikai Jāņa evaņģēlijs. Es neesmu izskaidrojis visus brīnumus. Es nemaz netaisos to darīt. Es vienkārši izlasīju to, kas ir rakstīts Jāņa evaņģēlijā. Es esmu ļoti uzmanīgs. Jā. Jā. Vai cik jūs lielu un gudru jautājumu man uzdodat? Es sacītu sakojoši, ka gan. Jo viņš runā par sevi, protams, nu tādā ziņā, ka viņš atklāja to sevi kā orientieri. Tas izklausās aroganti, bet tas ir zinām taisnība. Bet tas iemesls, kādēļ viņš ir, ka viņš norāda uz sevi, ir zinām jums liela taisnība. Ka tas viņa es esmu, ir arī tas pamats, no kā mēs augam, no kā mēs dzīvojam. Tas ir tas dievišķais es esmu, kas mūs visus nes. Un tādā ziņā jums ir pilnīga taisnība, ka patiesībā Jēzus runā par to, ka tas ceļš ir katrā no mums arī. Zin. Tas ir tas brīdis, kad mēs atklājam šo Kristus klātbūtni tajā jūras daļā, kur mēs vismazāk to gaidam savā pašu dzīvē un sirdī. Visur Jēzus ir. Viņš ir baznīcā, viņš ir vēl kaut kur vai ne, bet manī. Nē, nu, tur ir liels bezdibens, tur ir lieli dziļumi. Bet izrādās, nē, viņš ir arī tur. Un tad, kad es atklāju viņu arī savā dzīvē, tad, protams, man ir liels pārsteigums, ka faktiski viņš runā par to, ka mūsos katrā ir šis ceļš. Tā kā tas tā ir. Bet nu šeit, protams, iet runa par šiem orientēriem. Šī lielā zīme rāda uz to, kā man norientēties. Kas ir ceļš? Ceļš ir atriebība, naids. Ceļš ir sist pretī, kost pretī, cik vien es varu. Tas ir ceļš, jo varbūt ceļš ir tas, ko Kristus māca. Kas ir patiesība? Vai tas, ka debesu valstība vēl tikai nāks un viņa reizēm un šī pasaule tumsā, vai tas, ka debesu valstība ir šeit un tagad? Un kas ir dzīvība? Vai dzīvība ir tas ceļš un tā dzīve, ko Kristus man dod, kas nozīmē arī pieņemt šo realitāti un pieņemt tās ciešanas, jeb dzīvība ir aizbēgt un dzīve nozīmē, dzīve sāksies tad, kad es aizbēgšu no šīs realitātes. Nu, piemēram, šie jautājumi. Tā kā es redzu tajā zināmas orientieru, stāstu par orientieriem, jo tas ir, par ko šī zīme Jāņa evaņģēlijā runā. Viņa runā par mūsu dezorientāciju. Tumsā, naktī, vētrā mēs dezorientējamies. Mēs gribam tikt krastā un mēs to netiekam. Kā mēs varam tikt krastā? Paldies Dievam! Ka viņš mums ir sūtījis Jēzu, nu tagad es ļoti tā skaistā valodā to izsaku, kurš palīdz mums norientēties. Un ja vien mēs ejam pie viņa, ja vien mēs viņam sakojam, mēs izpeldam šajā drošībā. Pie tam interesanti, tas ir vēlreiz teikšu tas pats mērķis, kur mēs īstenībā gribam nonākt. Un kas ir tas mērķis, draugi? Mēs gribam būt laimīgi, mēs gribam būt patiesi dzīvi cilvēki. Jā. Ja viņš tur nav, tad mēs neko neredzēsim, tad mēs turpinam airēt. Bet viņš tur ir. Tas ir tas interesantais.